Re! Viss ēters ir te! Stāstījām par jaunu pakalpojumu no Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras, par kalkulatoriem, kas ļauj pašiem veikt slimības pabalstu un vecāku pabalstu aprēķinus. Taču ne šie, ne arī citi sociālās aizsardzības pabalsti nepienākas cilvēkiem, kuri nemaksā iedzīvotāju ienākuma nodokli un neveic sociālās apdrošināšanas iemaksas. Tagad Valsts ieņēmuma dienests uzsāk pilotprojektu, lai uzrunātu iedzīvotājus, par kuriem ilgstoši nav maksāti nodokļi. Un vairāk par to mūsu nākamā saruna ar vidu nodokļu nomaksas veicināšanas pārvaldes direktoru Santu Garanču. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Tieši šodien tātad lielai valsts daļai iedzīvotāju plānos izsūtīt vēstules elektroniskās deklarēšanas sistēmā. Kuri būs tad īsti tie adresāti, izstāstiet? Un, nu, ko tad vēstīs vēstules? Vai tas ir jau tāds draudu paziņojums vai aicinājuma paziņojums? Kāds ir gaidāmais saturs vēstules? Jā, šodien mēs sākam tādu nebijušu lietu. Mēs gribam uzrunāt tiešām Latvijas iedzīvotājus saistībā ar šiem iespējamiem nelegāliem ienākumiem un saistībā ar šo sociālās drošības nodrošināšanu, ko mums dod sociālās iemaksas. Līdz šim valsts ieņēmuma dienests tipiski ir strādājis ar darba devējiem, ar šiem nodokļu maksātājiem, gan individuāli uzrunājot, gan sūtot vēstules. Bet paplašinot šo darbu cīņā ar aplokšņu algām, mēs šobrīd gribam uzrunāt tieši iedzīvotājus. Un esam izvēlējušies atlasījuši tos iedzīvotājus, kuri šogad pirmajā pusgadā nav saņēmuši pēc mūsu ziņām nekādus ienākumus. Un par viņiem nav maksāti nekādi nodokļi, viņi nav darba attiecībās, viņi nesaņem sociālos pabalstus, viņi nav reģistrējuši saimniecisko darbību. Tātad valsts nezina, kā šie cilvēki dzīvo. Un skaidrs, ka viņu sociālā drošība gadījumā, ja notiek kāds nepatīkams gadījums un cilvēks nevar strādāt, tad, protams, ir apdraudēta. Tā kā tiešām šādu cilvēku izrādījās pietiekami daudz, tā pirmā kopa, ko mēs uzrunāsim, būs cilvēku vecumā no 30 līdz 35 gadiem. Un bija pārsteidzoši, ka šādi cilvēki, kas saņem šīs vēstules, ir vairāk kā 30 tūkstoši. Tieši šajā grupā? Tieši šajā grupā, kas ir tiešām ļoti, ļoti liels skaitlis. Šīs vēstules šodien viņi visi nesaņems, jo mūsu sistēma mēs nespējam pat apkalpot tik milzīgu vēstuļu skaitu. Tā kā pamazām nelielām porcijām mēs šīs vēstules sūtīsim un mēģināsim tad saprast, uzklausot zvanus un atsauksmes no šiem klientiem, kas saņems vēstules, kas ir tie iemesli, kāpēc šie cilvēki pusgadu, vismaz pusgadu nav. Ne par viņiem ir maksājuši nodokļi, ne viņi paši par sevi ir maksājuši nodokļus. Bet noprotams, ka tie visticamāk nav cilvēki, kuri ir vienkārši bez darba palikuši. Bet tomēr tas, kā jūs iepriekš pieminējāt, gan par viņiem nav ziņas, ka viņiem būtu darba vieta. Šiem cilvēkiem nav darba vieta. Daļai no viņiem kaut kādā periodā ir bijušas darba attiecības vēsturiski, un šobrīd ir tāds izaicinājums saprast, kas notiek šobrīd. Vai cilvēks ir izvēlējies vai apstākļus piesis nonāca sēna ekonomikā, vai varbūt kāds no viņiem nedzīvo Latvijā, vai vēl kaut kas cits ir noticis, bet nav sakārtotas attiecības ar valsti kā tādu, nav informējis par savu jauno dzīvesvietu un tā tālāk un joprojām. Vai jūs sagaidat dialogu? Jūs sagaidat atbildi no viņiem, kas ar viņiem notiek, vai tas ir mudinājums absolūti. Pašiem saprast, kas ar viņiem absolūti, notiek? Absolūti. Tas ir tas mūsu mērķis, aicināt viņus pašus saprast, kas notiek, kas ir tās lietas, kāpēc viņi šo mūsu atgādinājumu vai uzrunu ir saņēmuši un ko viņi varētu darīt, lai lietas sakārtot, ja tāda iespēja ir. Tāpēc arī mēs tiešām gaidām zvanus, mēs uzklausīsim šos zvanus un mēģināsim saprast, un, protams, arī cita veida šo atgrieznisko saikni, lai saprastu, kas ar cilvēkiem notiek un kā mēs varam palīdzēt. Kāds īsti būs vēstījums, ko saņem šie cilvēki, jo pieņemot, ka, piemēram, daļa šo cilvēku ir absolūtā ēna ekonomikā, kāda viņam varētu būt motivācija tagad zvanīt valsts ieņēmuma dienestam, atzīties, jā, es pārkāpju likumu arī mans. Nodarbinātājs pārkāpju likumu un varbūt, ka nepatikšanas būs tikai vēl lielāks un nezinu, kāds izvērtīsies. Kā jūs viņus motivēsiet? Galvenā lieta, par ko mēs šobrīd runājam, tas ir tiešām šī sociālā drošība, jo valsts sociālās apdrošināšanas iemaksas, tas ir tāds ļoti personisks maksājums. Mēs viņu veicam, lai piedalītos šajā apdrošināšanas sistēmā, kura mums pašiem, katram mums pašiem, dod šo sociālās drošības spilvenu. Nelaimes gadījumā, slimības gadījumā, cilvēkiem kļūstot par vecākiem, tātad tas ir situācijas, kurā cilvēks nevar turpināt darba gaitas pilnā apmērā, tātad es nopelnīšu sev, cik man vajadzēs, nē. Ir šīs situācijas, kad mēs objektīvi nevaram to darīt, un nemaz nerunājot par pensijas vecumu, kas mums katram pienāks, tātad šis maksājums ir svarīgs katram mums pašam. Un mēs aicinām cilvēkus par to padomāt,
Un par sodīšanu noteikti nav mērķis sodīt. Sodīšanā ir citi rīki un tā tālāk. Mērķis ir uzrunāt. Un ja tiešām cilvēks ir nonācis tādā situācijā, un ja mēs runājam par darba attiecībām, tad gribās teikt, ka tā visbiežāk nav darbinieka izvēle. Tā ir darba devēja izvēle, kā šīs lietas kārtot. Tad, ja viņš šādā situācijā ir nonācis, mēs vēlētos saņemt šos precīzo informāciju, kurš ir šis darba devējs, un vērsties pret šo darba devēju. Ja cilvēks baidās, ka viņš vispār paliks bez darba, pieņemsim reģions, viens uzņēmums, kas atbilst tām darba spējām, kas no cilvēkam attiecīgiem ir, īsti citur strādāt nav, kur pārcelties citur arī nav, kur pazaudēs to vienīgo darbu, un ko tad? Es gribētu teikt, ka šī ir tāda, varbūt to negodprātīgo darba devēju, tāds radīts mīts, jo no otras puses, runājot ar darba devēju organizācijām, ar uzņēmēju organizācijām, darba spēka trūkums ir ārkārtīgi akūta problēma. Un arī no datiem mēs skatoties, piemēram, tur, kur mēs esam veikuši kaut kādas tādas darbības pret šiem darba devējiem, negodprātīgiem, ierobežojuši viņu šīs tiesības turpināt šo darbu, nodarbinātie ļoti ātri atrod cita darba vietu, jo, ja cilvēkam ir spējas, ir profesionālitāte un vēlēšanās strādāt, šodienas apstākļos darba vietas, darba devējs ir ieinteresēts darbiniekos, darbinieki ir vajadzīgi. Jūs sakāt, ka cilvēki, kas varbūt arī ēna ekonomikā, par kuriem nav ziņu ne jums, ne arī viņi paši varbūt komunicē ar vidu, vai viņa EDS lietotāji ir? Vai šīs vēstules viņus sasniegs, jo, lai šis e-pasts pienāktu par to, ka ziņa ir pienākusi uz EDS sistēmu, ir jābūt nu, vismaz reģistrētam vai kādu laiku, pirms kādu laiku aktīvi lietojušam? Šī būs arī mūsu tāda laba pieredze, lai mēs saprastu, vai saņem šie cilvēki šo informāciju. Jo elektroniskās deklarēšanas sistēma, kā mēs zinām, mūsu valstī ir tāda visjaudīgākā un vislielāko aptveru sistēma, kādā mēs varam uzrunāt cilvēkus. Un ja cilvēks kaut reizi dzīvē šo sistēmu ir izmantojis, un ja viņam ir tas pats e-pasts, viņš saņem šo paziņojumu. Mēs domājam arī par to, ka daļai no cilvēkiem, kuri nesaņems paziņojumus, jo varbūt nekad nav EDS-ā bijuši pieslēgušies, iespējams sūtīsim arī papīra tradicionālās vēstules, jo ir ļoti svarīgi šo cilvēku uzrunāt. Jo tātad jums ir arī adrese zinām šiem cilvēkiem? Tiem cilvēkiem, kam ir adreses, protams, valsts ieņēmuma dienests viņas zina, ja vien šī adrese atbilst esošai situācijai. Jā. Jā, nu un sarunas noslēgumā vēlējāmies arī mazliet plašāk par nodokļiem, nodokļu parādiem. Pajautāt, kāda vispār kopumā pat laba ir situācija Latvijā? Es gribētu teikt, ka situācija ir ļoti laba, jo godprātīgie nodokļu maksātāji pilda savas saistības, maksā nodokļus, ir palielinājies darba vietu skaits. Salīdzinot ar pagājušo gadu ir samazinājies to darba vietu skaits, kurās atalgojums ir minimālā alga vai zem minimālās algas. Tātad kopumā situācija ir ļoti laba, līdz ar to tādi argumenti, ka mēs maksājam aploksnes, jo nu, savādāk nevar. Tā nav taisnība, tas ir tikai tāda manipulācija ar cilvēkiem, lai šo labumu tad paturētu. Tas patiesais labuma guvējs nevis izdarīt tā kā ir pareizi. Bet skaidrs, ka ir gan iespaidīgas summas, kas ir tā dēvētie neatgūstamie nodokļi. Tie ir uzņēmumi, kas vai ne ir pārtraukšu darbību, vai arī vēl kāda cita, cik liela ir šī summa? Šobrīd šis parāds pēc Covid, viņš tā miljardu tā nedaudz tur svārstās, ļoti nelielos apmēros, viņš ir stabils. Un salīdzinot ar kaut kādu 5, 6, 7 gadu pieredzi, arī šī ir ļoti laba situācija, jo salīdzinot gan ar koproduktu, gan ar nodokļu ieņēmumiem, šī parāda apjoms ir ļoti neliels. Un arī parādu atgūšanā mums ir virkne jaunu metožu, kas mums ļauj iet pakaļ šim parādam. Tātad, ja uzņēmums ir nomests, kā mēs kādreiz teicām un zinājām, izkārtne ir tā pati, mainās tur sijā vai tamlīdzīgi, ja kādreiz tas darbojās kā veids, kā nemaksāt nodokļus, tad šobrīd tas tā nedarbojās. Mēs ejam pakaļ šiem cilvēkiem, kas ir faktiskie šī labuma guvēja un šī uzņēmuma darbinātāji, un šos parādus piedzenam. Ir kaut kādi jauni, no jaunā jūsu arsenāla. Pielietotā arsenāla, kādi iedarbīgākie mehānismi, par kuriem jūs varat atklāt publiski, ja tie nav tādi slepenie rīki, ar kuriem sasniegt nemaksātāji? Nodokļu administrācija nav slepenu rīku. Viss, ko mēs daram, ir publiski un balstoties uz tiešām normatīvajiem aktiem. Un šī uzņēma pārēja, ko es jau tā kā iezīmēju, šis ir viens no mūsu tādiem salīdzinoši jauniem un ļoti iedarbīgiem rīkiem. Jo uzņēmējs tā kā ir uztaisījis šo parādu, atvērs jaunu firmu, varbūt tur nomainījis valdes locekļus, tur kaut kādu radinieku, bijušo darbinieku ielicis, un domā, ka tā kā varēs turpināt. Nē, tas tā vairs nenotiek. Mēs piedzinām parādus no tā, kurš viņus ir radījis.
Kā jau jūs minējāt, sociālās iemaksas ārkārtīgi būtisks cilvēkam pašam. To ļoti skaidri pieredzējām Covid krīzes laikā, kad no tā bija atkarīga arī dikstāves pabalsti. Līdz ar ko noteikti varam tikai arī pievienoties aicinājumam cilvēkiem, kas saņems ziņu no valsts ieņēmuma dienas savā EDS sistēmā, uz to arī atbildēt. Paldies. Paldies. Paldies par sarunu, lai izdodas sasniegt pēc iespējas plašāku loku un atgādināt arī to svētīgo sociālās aizsardzības nozīmi, kas ir Paldies. Paldies. Lūk tā, tik tālu par sociālo aizsardzību un par valsts ieņēmuma dienesta pilotu projektu cenšoties apzināt. Ārkārtīgi daudz ir 30 tūkstoši cilvēku 30 līdz 35 gadu vecumā, par tas kuriem ir, nav tas ļoti aktīvais vecums. Par kuriem nav ziņu, ka viņi maksātu nodokļus un vai būtu nodarbināti kādā